Raķete atlidoja agrā pavasara rītā, vēl tumsā. Viens mirklis un vēl viena. Krievijas iznīcināta Ukrainas elektrostacija. Arī šī pēdējo nedēļu raķešu uzbrukumu viļņa – upuris. Drošības apsvērumu dēļ mums lūgts neatklāt atrašanās vietu. Gaisā vēdī deguma smaka, iekārtas sabirzušas milzu karstumā. Tas ar elektrību nodrošināja tūkstošiem un tūkstošiem Ukrainas iedzīvotāju. Notikušo pieredzēja arī šis spēkstacijas iemītnieks. Kaķis vārdā Murka izdzīvoja. Pilnībā izdegus arī energobloka vadības centrāle. Strādājošās elektrostacijās uzraugot mēraparātu rādītājus, kādam te jābūt visu laiku, arī kad gaisa trauksme. Krievijas taktika uzbrukt energoinfrastruktūrai nozīmē, ka kara laikā elektrostacijas darbinieks ir viena no bīstamākajām profesijām Ukrainā. Šajā triecienā par laimi bez bojāgājušajiem. Viens no šīs spēkstacijas centrālas operatoriem ir Serhijs. Atrodamies energobloka vadības centrālē. Tā ir kā cilvēks smadzenes, kontrolē visu energobloka orgānu darbu. Tagad šis smadzenes ir iznīcināts. Serhijam, kā daudziem, kas daļu dzīves pavadījuši strādājot šajā elektrostacijā, tā nav tikai metāla konstrukcijas, turbīnas, ģeneratori un transformatori. Tagad raķetes triecienā nomelnējuši un izkropļoti. Viņiem tas ir arī trieciens sirdī. Serhijs vēl kā bērns redzēja, kā šo staciju uzcēla viņa acu priekšā. Viņam tas ir personīgi. Viņam tas strāvo cauri paudzēm. Ja mani vaķka pracivāja, būdavāju šo staciju. Man tēvs te strādāja, būvēju šo staciju. Tu tā nevidži. Prikru šo. Ļoti žēl. Mana tēva rokas tu uzcēla. Tas viss ir izšķīdis, samīdīts. Tas ir ļoti smagi. Bet mēs esam Ukraiņi, mēs visu izdarīsim. Mēs viņus gan tur frontē uzvarēsim, gan šeit visu savedīsim kārtībā. Jau tiek strādāts, lai staciju atjaunotu, bet tas prasīs mēnešus. Šis ir transformators un elektrostacijas, kas smagi cieta šajā nesenajā Krievijas raķešu triecienā. Ukrainā tādu vēl ir daudz. Valda apņēmība atjaunot, cik daudz un ātri iespējams, jo jau jādomā par kara nākamo ziemu. Citu variantu nav. Elektrība tāpat būs nepieciešama miljoniem cilvēku. Taču bez pietiekama pretgaisa aizsardzības pārklājuma, kura stiprināšana no rietumiem lūdz Ukraina, šeit strādājošos nepamet, klusa, bet uzbāzīga un šausminoša doma. Kāpēc atjaunošanas kādā citā agrā rītā, gaudojot trauksmei par lidojošām raķetēm, pūliņi vienā mirklī atkal var kļūt velti. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija Ukrainā.